lai zinu, ko sāksim jūs kopā bugats un spēlēsim vēl šodien. Kas notiek šodien? Šodien pagavāju, spēlēsim, jā, bet kas notiek vispār? Tikko bija mačs Latvija-Vācija. Kas notika? Mačs bija par tikšanu astotdaļu finālā, bet kas notika tālāk? Mēs tajā netikām. Mēs netikām astotdaļu finālā, jo! Jo mēs zaudējām. Un kas notiek tagad? Arčreāli uzaicina mani spēlēt, izaicina. Un kas notiek? Arča 87 grib spēlēt ar mani. Jā. Un iemetiens, nu labi, vēlāk. Un sprukts iemetījā. Nu ko, tad mana komanda ir Latvija. Pretniekos Vācija. Nu ko? Aiziet! Sasodīts. Garam. Tāda bija spēle. O, nē, metam. What the fuck? House. Neliels house. Bet neko. Rozītis. Aiziet Girgensons. Wow, tas bija bīstam. Nu ko, un arī pieņēmām šo izaicinājumu ar 87 pret Bugats 20, nu ko? Labi, spēlēm! Tieši mačs! Pret Vāciju, nu ko? Vai beigsies tā, kā beidzās, vai nē? Ceru, ko jūs sakat par Latvijas-Vācijas spēli? Kas tu noteikti? Kur ripā? O, nolādēts. O, kā, ok. Siļaus rozīts. Rozīts gars zem. Girgensons, nu ko? Nē. Karsums. Nu ko? Labi, spēlējam reķis. Jepaulos. Metam garām nolādēts. Ej, neizdodas atņemt tripu pretniekam, ja Paulos iet uz priekšu. Karsums. Vārtulis. Girgensons, Daugaviņš. Bārtulis. Sprūks Bārtulis, nu ko? Wow, nu neko, 1-0. Labu Vācijai. Ej. Skatāmies atkārtojumu. Philips Gogula. Iemet vārtus. Lūk šādi. Showing quite a while in this period.
Okay. Basilios. Silos. Dalga oyun çıkar mı alıp? Nu ko? Silos neizdodas. Bukats. Reits cirkals. Cirkals, nu ko? Sojaus. Abols nolādēs. Nē, labi spēlē vārdsargs Vācijai. Kur ir ripa? Reits. Abols. Ķēniņš. Dodas uz priekšu. Nomādēts. Kudļevskis. Neko darīt. Nu ko? 1-0. Pirmais periods ir beidzies. Ar jums kopā Bugats. Nu ko? Mēģinam atgūt vārds. Sprukts iemetienā pret. Vēl un sazina ko. Vēl un zina. Nezina. Neredzēja. Drais stilu. Ok. Bartuls. Ai, Girgensons. Sprukts. Aiziet, sprukts priekšu. Nolādēts, Jepalovs. Nolādēts. Apstājās spēle uz neilgu laiku. Sprukts. Wow. Paulos Garmalu, Bartulis. Sojovs. Nolādēts. Daugaviņš, wow. Tālu 1-1. Neticam. Kā viņš vispār tur uzradās? Tās piespēle bija neliela veiksme, bet veiksme atmaksājās 1-1. Ļoti labi. Otrais periods 14 minūtes 49 sekundes atlikušas līdz spēles beigām. Vasiļovs iemetienā. Bugats. Siļovs. Nu ir vāks. Laižam uz priekšu. Kas tas bija?
Durians. Nu labi, Durians pievēlā. Aiziet, turpinām otrais periods, 11 minūtes, 40 sekundes atlikuši līdz spēles beigām. Cirkals. Bukerts. Ai. Reķis Garmalu. Lisbecks, nu ko? Kulda. Lisbecks, nu tač, ai. Lab, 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 tieniš. Cirkals, nu lādēts. Oj, labi spēlē. Vācijas vārtsargs. Pask, pask, pask. Īstili. Wow. Bīstams metiens. Dzirkals. Nolādēts. Rip piepretnieku piečs. Vā, nolādēts. Wow, 3-1. Nu ko? Nu ko lai tagad dara? 3-1, labi spēlē Arča. Un jā, kā tik neatkārtojas šodienas spēle. Un te redzēs. Keis. Jāatspēlējis, nu jau divu vārti, Sidovs. Lab, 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 Gudļevskis, lab, lab, lab. Stāv vārtos, nu ko? 14 sekundes, lūk šādi. Guļevskas vietā. Goč. Siļevs. Nu ko, otrais periods ir beidzies. Daugaviņš. Twice his goal took it from a one goal game to a two goal advantage. Intermission is next. 3-1. Nu neko darīt. Vārtulis sprukts. Nav, netiek. Netiekam cauri. Nolādēts. Oi, izlaižamā. Lāb, nu.
kas notiek. Labi, Guļevskis piespiež. Nu ko, spēles ir mazākumā. Nav ko darīt. Trešais, noslēdzošais periods. Aiziet. Netiek, ej! Ķēniņš. Karsons. Sasodīts. Ķēniņš, Karsons. Par malu netiekam nolādēts. Kuldā. Daugaviņš. Daugaviņš. Karsons. Reķis, nu ko? Varbūt šoreiz. 3-1, nu ko vairākums. Šoreiz Latvijai. Girgensons, nu ko, niemetienā aizie. Nu kur tā ripa slīd? Nu Paulovs. Ej. Karsons. Nu nav! Kā spēlē vārdsargs Vācijai? Nav lādēt. Izcili. Palos. Joprojām neiet vārtos stripa. Labi, spēlē aizsardzībā Vācija. Un vienāds sastāvs Karsums. Girgensons nolādēts. Karsons. Pļāviens, Girgensons. Nu nav, nu nav! Nē, iet ripu vārtos. Kas tas bija? Nolādēts, nē, icings sasojas. Trīs minūtes, 46 sekundes. Thanks, Ray. Professional hockey is not a game for the faint of heart. One team has certainly had the hits advantage. Bukarts. And he steps across the line. Turned on net. Ej, tu nost. Makes himself look big.
mums pēdējā minūtē, nu taču. Gibjonsons. Labi. Nu. Nu nav. Nu rip, neiet vārtos. Nē, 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 40 sekundes. Ai, ai, ai. Tik daudz iespēju, bet nu nav. 42 sekundes līdz spēles beigām. Labi, Greis spēlē vārtos. Nu taču. Ei, no skatu arī pislīdēja. Sasodīs Gdaiguļovski. Daugaviņš. Kas tas bija? Nu taču! Nav, nav rip, neiet! Un... Ļoti labi, interesantā spēlē. Latvija pret Vāciju ar jums kopā bija Bugats un Arči 87. Un šoreiz atkal jau otro reizi pēc kārtas. Arčo uzvar man. Jep. Un tālūk atkārtojās. Sasodīs atkārtojās, kas atkārtojās. 3-1. 17 metieni, 1 gols, 5 sitieni, 15 sitieni pret 16 metieniem, 3 goli. Ar jums kopā bija Bugats. Turpināt skatīties šo kanālu. Ļoti interesanta spēle. Paldies par uzveicinājumu Arčam. Tiksimies nākošais atā.